Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā 7 mēnešus rit karš Ukrainā, un mūsu filmēšanas grupa seko līdzi notikumiem tur uz vietas. Jā, un šobrīd tieši raidē esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Ginto Moliņu. Labrīt, Gint! Labrīt! Labrīt! Jā, prieks tev redzēt šajā rītā. Kāda pat laba ir situācija vietā, kur esi? Un Ukrainā arī, protams, kopumā, kāda ir tā aktuālā informācija par kaujām tur? Labrīt, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodamies Kramatorskā, Donetskas apgabalā. Tas ir apgabala pagaidu administratīvais centrs. Situācija šeit ir stabila, nedroša. Vēl vakar vakarā šeit Kramatorskā nokrita divas raķetes vai arī artilērijas raķetes. Cits starpā cieta dzīvojamā ēkā. Par vairākiem ievainotiem cilvēkiem tik ziņos gandrīz vienlaikus divas lādiņi vai raķetes nokrita arī netālu esošajā Slovjanskā. Tādēļ situācija šeit, diemžēl, nav mainījusies. Tāpat ikdiena tā ir nedroša. Tāpat arī citur piefrontē kaujas turpinās. Pēc nesenajiem Ukrainas armijas straujiem pretuzbrukuma panākumiem Harkivas apgabalā šobrīd fronte šķiet ir mazliet nostabilizējusies. Ukraina cenšas virzīties uz priekšu Harkivas apgabalā, lai atbrīvotu pilnīgi visu apgabalu, vēl aptuveni 5-6% ir okupācijā. Šeit Doņeckas apgabalā tāpat notiek kaujas, ir tāda, var teikt, pozitīva dinamika attiecībā uz Ukrainas armijas virzības priekšu. Tomēr kaujas tāpat ir intensīvas, pārsvarā artilērijas apšaudes, raķešu apšaudes no Krievijas puses. Bijām arī Bahmutā pēdējās dienās, kas ir viena no galvenajiem Ukrainas mērķiem, atvainojiet, viena no galvenajiem Krievijas mērķiem, joprojām atrodas Ukrainas kontrolē. Tomēr jau vairākas nedēļas tā atrodas intensīvās apšaudēs katru dienu, līdzīgi kā bija reiz ar Severodonecku un Lisičansku, smagi kostījumi pilsētā. Krievijas armija atrodas pie pašas pilsētas, tomēr šajās nedēļās tai par spīti spēcīgajām apšaudēm to joprojām nav izdevies ieņemt. Mm-hmm. Zinām, ka pašpasludinātās Luhanskas un Donetskas tautas republikas šajās dienās rīko tā sauktos referendumus par reģionu iekļaušanu Krievijas sastāvā. Cik ļoti par to runā, cik tam pievērš uzmanību uz vietas, nezinu, vietējie mediji, varbūt arī iedzīvotāji, cik daudz šo te apspriež un kā tad vispār tas process tālāk attīstīties? Kad visticamāk varētu būt kaut kādi Vladimira Putina paziņojumi par rezultātiem, protams, viņu rezultātiem? Teiksim tā, šķiet, ka šeit, protams, tas ir mediju virsrakstos šie te pseido referendumi. Tomēr tas nav tāds galvenais notikums, jo projām turpinās karš arī Ukraina deklarējusi, ka šie te pseido referendumi, lai arī kāda būtu Kremļa paziņojuma, pēc tam nemainīs Ukrainas mērķus atbrīvot visas okupētās teritorijas. Un arī šeit cilvēku uz vietas šķiet, tas nav tās galvenais saruna temats, par ko visu laiku runātu. Katrā ziņā tas tiek uztverts kā līdzīgi, kā tas bija Krimā pavasarī 2014. Gada pavasarī, kā balsojums zem ieroču stobriem, kur rezultāti jau ir iepriekš paredzami, kur ciparus izlems Kremlī. Un kas notiks tālāk, tas, protams, atkarīgs no tā, kāda lēmuma tiks pieņemti Kremlī. Jā, tiek uzstīts, ka Putins veic šo soli, lai tad Kremlis var deklarēt, ka šīs okupētās teritorijas ir daļa no Krievijas teritorijas, līdz ar to Ukraina uzbrūk tieši Krievijai, kas varētu eskalēt karu. Tādēļ tas arī bija pamatojums droši vien daļajai mobilizācijai, kas izsludināta Krievijā. Tomēr cik un kad tas mainīs kara gaitu, to ir grūti komentēt, un arī es pieņemu, ka pats Vladimirs Putins, ka varbūt ņem mums nav tāda ilgtermiņa stratēģijas, kā rīkoties tālāk, vairāk lēmumi tiek pieņemti atkarībā no situācijas, un droši vien tas pats bija arī šo te pseido referendumu gadījumā. Katrā ziņā jāpiebilst, ka attiecībā uz šiem te 4 apgabaliem, kuru okupētajās teritorijās Krievijas atbalstītās varas iestādes rīko referendumus, tās ir tikai daļai okupēts šeit Donetskas apgabals, joprojām 45% apgabala ir Ukrainas spēka kontrolē. Blakus esošais Luhanskas apgabals gan ir gandrīz pilnīgi okupēts, 99% Krievijas kontrolē. Zaporižas apgabals aptuveni 65% kopukajas Krievija
un Hersonas apgabals arī lielākā daļa tomēr nevis. Jā, nu skaidrs, ka situācija ir nestabila, noteikti ir intensīvas kaujas, kā minēja artilērijas apšaudes. Paldies par aktuālo informāciju šajā rītā. Mēs noteikti sakosim līdzi un palieciet drošībā. Paldies, Gina. Paldies. Tas bija mūsu kolēģis Gins Amaliņš, kas atrodas pat labā.